Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tikām uz Praviešu pilsētu Medinu. Pēc Mekas pavisam tāda kā atpūta. Stipri vēsāks ārā. Vēsāks Saudijas mēroklā. Gaiss tāds vieglāks, tīrāks. Vispār atmosfēra mierīgāka. Alhamdulillah. Lietiņa Praviešu mošejas pagalms ieskatam. Tieši uztrāpjām uz saules sargi nolaišanos, pat cik vakars. Tas vairs nav vajadzīgi. Bet, ticiet man, dienas laikā šie saules sargi ļoti nodara. Ņemot vērā, kāds ir karstums. Tagad es atgādināšu, ir ziemas vidus. Pat cik šodien ir pirmdiena, un tā ir no Praviešu sundas regulārās prakses. Viņš turēja gavēņus katru pirmdienu, ceturtdienu. Un gavēns beidzas tā, kad noriet saule, kad jūs varat redzēt, ka šeit brīvprātīgie cilvēki klāj galdus, datulīt, maizīt, tur jogurtiņš, lai pārtraukt gavēnu. Katrs cenšas tieši uzaicināt pie sava galda gavētājs, lai dabūtu atalgojumu no Allāha. Atgādināšu, mēs esam Praviešu mošejā. Tā ir otra svētākā vieta priekš muslimiem. Viena no 3 mošejām, uz kurām muslims drīkst taisīt ceļojumu ar mērķi pietoties Allāhu. Tā ir mošeja Mekā. Al-Haram mošeja, kur ir Kāba, kur uzcēla pravietis Ibrahim Ismail. Šī mošeja, kas ir Praviešu mošeja Medinā, kur uzcēla pravietis. Un 3. ir mošeja Al-Aqsa Jeruzalemē, lai Allāhu atbrīvo viņu no neticīgo okupāciju. Tāda komplektiņa. Datulītes, ūdens, jogurtiņš. Tīri, lai pārtrauktu gavēni. Pēc tam tas šits viss tiks novākts. Un pēc minūtēm 5 tiks skaitīts saulrietu rūkšana. Redzi, kur tas zaļais kupols, tur ir Praviešu sievas Aišas māja, kur arī pravietis ir apglabāts. Gaidīsim Magribu, inšallah, lai Allāh dot iespēju visiem brāļiem, māsām apciemot. Assalamu alaikum. Tiku pie tēņas, ko gavētāji nav izdarījuši. Nosvētījām Magribu lūkšanu, tagad te meklēt savu draugu, kurš kaut kur šeit, aiz muguras. Nezinu, vai jūs redzat. Tur ir aplīši, kur bērniem pasniedz hadīsas. Praviešu mošejā un viens no maniem draugiem. Viņš ir pasniedz bērniem, inšallah, iešu meklēt viņu. Spīd man saudiešu vakariņu šodien.